Vairāk kārt jau esam stāstījuši gan par ģimenēm, kas pamet Latviju, gan arī par tiem, kas atgriežas. Pēc vairāku gadu prombūtnes dzimtenē atgriežasies arī kāda jauna ģimene Druviens pagastā par sakrāto naudu nopirktas govis, lai izveidotu bioloģisko saimniecību. Vairāk stāst Maija Streiča. Laimīgs un skaists govis, kuras kopā ar teliņiem ganās gleznainā pļavā. Tā varētu teikt par Kristapa Graumaņa gaļas lielopu ganāmpulku. Par 4 gados nopelnīto naudu viņš nopirka 4 govis, bet par jauno zemnieku atbalstu projektu naudu iegādāts vēl 25 Herefordas tīršķirnas zīdītāju govis un viens bullis. Vai Latvijā ir iespējams realizēt lopiņus vai faktiski tikai uz eksportu? Laikam jau, kad eksports būs tas noteicošais gaļas biznesā, jo Latvijā gaļu patērējam maz, salīdzinoši maz, cevišķi lielu lopu gaļu, maz. Nu, to nosaka laikam dārdzību tomēr, jo tas ir dārgāk iznāk. Vai nu pieradums. Nu, dārdzība, jā. Kristaps ir bioloģiskais saimnieks, lauka netiek mēslot un lopu, visu vasarēd tikai zāli, mikroelements un sāli. Ziemā sienu un skāp sienu. Pat laban ganām pulkā ir 110 dzīvnieku. Lobarību nav jāpērk, visi izaug paši saimniecībā. Šogad eksperimentam pirmo gadu iestādīt bioloģiskie kartupeļi. Kā jau bioloģiskā saimniecībā ļoti jāsako līdz mēnesi fāzēm, kad zemi strādāt, kad ko stādīt, kad ko rušināt vai vagot. Tas viss ir jāskatās, jā. Druviens pagasts sproģi sēc vidū. Kristaps pēc lauku darbiem ikdienas sagaida dzīves biedra Lāsmu un divu dēlu. Ģimenī gādājusies veca lauku māja, kas prasmīgi paši rokām atjaunot. Ķiršiem pirmo gadu bagātīgi ogrāži arī ābolu būs. Kristaps un Lāsma atzīst, ka ir laimīgi atgriezušies Latvijā. Nu, atgriezos tāpēc, kad šeit ir dzīvo tēvs ar savu saimniecību un bija iespēja dibināt savu saimniecību. Bija kaut kāds pamats ar naudu un arī ar tehniku, un tāpēc arī tas bija tas noteicošais, kāpēc es atgriezos. Anglijā, nu, slikti nebija, neiešu tur aplinks runāt, slikti nebija, bet nu, man kā lauku cilvēkam tur nu, bija pa īsu, jo baigi tur izplest spārnus nav iespējams manā uzskatā. Bet šeit savā, kā saka, tēvu zemē vienmēr var izplest spārnas un justies kā vajag. Sanāca pabūt nepilni 2 gadi Īrijā. Un esmu atpakaļ. Esmu atpakaļ un teiksim, nu kā jums tur bija, nebija īsti labi, tāpēc atgriezāties vai dzimtene vilku? Nu, es teikšu tā, ka ārzemēs viena alga vai tev ir liela alga vai maza alga ir tāpatās diezgan grūti, jo tas ir projām no mājām. Man bija daudz un dažādi darbi, bet laikam tas attālums un tās mājas sauc atpakaļ, un tāpēc es esmu atpakaļ, jā. Kristapa gadījumā lielais atbalsts bija tēvs. Atgriezties, lai saimniekotu laukos, es domāju, ka bez pamata diez vai. Ja kaut kādus citus tur varbūt, tur uzņēmēja darbības veikt, es nezinu, tur neesmu tik zinoši, bet tieši, lai lauku saimniecībā kaut ko uzsāktu, es domāju, ka pamats ir nepieciešams vainu nauda, vai nu jau kaut kāds, jā, zemes gabals vai tehnika vai kas, nu kaut kas. Jo arī lats jau nedod nevienu projektu, ja tev nav kaut kāda pamata. Lēmums atgriezties mājās ir bijis pareizs, saka Kristaps, un abi neslēp, ka ir laimīgi saimniekojot savā zemē un audzinot dēlus. Maija Streiča, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.